Labdien! Šodien mēs filmējam Shadow Fight par dažiem skaļiem cilvēkiem, jo šajā skolā neviens nemāk normāli uzvesties. Okay. Uzspēlēsim. Tāpēc, ka pagarinātajā tur vēl viņa neatvērās. Zīmēši nākošajā stundā. Ko ja teica? Noņemam skaņu. Rūta, ko viņa teica? Jā, man jēti, jo lai gadītu zīmēšanu un kara tenis, kāpēc? Tētis vienkārši, nu, tur mājā mums baigi tur jānoņemas ar signalizācijām. Es drīz iemācīšos svelas, nemāku pilnībā. Tur dotas, zini ko, jāpaspēj izdarīt visi darbi 20 sekundēs. Ja, dotas 20 sekundes pirms sāks zvanīt. Doors be like that my kick hit that hit eh. Okay. Bet parunāsim, ko dara Rūta. Okay, šī ir mana skaņa Rīgas imantas 68. vai 69. vidusskola. Mēs filmējam Shadow Fight. Cerams, liekas daudz jautās. Tu filmē! Tiksim, mans vidusskolā zināt, nevar filmēt, bet ja filmē tikai spēle paša, tad jau var. Ignore. Tu slūpā zīme, tad te visu izaudēšu velvetai. Opadai velvetai. Draugs, viņš nāk. Augsts. Skaties, man nofilmēs visu. Ej, šito jau sen esmu uzvarējis. Paklausies, es filmēju, kā es spēlēju, man pats nofilmēs. Tikai tu esi cīnījies pret tām sarkanajām acīm, ko bija. Ej, man tās paši bruļas, ko tu nošpikoji no mums? Nē. Man tās paši bruļas, kurš tev labas? Tikai trešais, tūlīt būs ceturtais. Ja es uzvarēšu vispār. Man plāčets pats nofilmēs, kā es spēlēju. Nē, es zaudēju! Uzvari manā vietā! Uzvari! Esi kruts! Uzvari! Zin, ko es varu pirmo reizi viņu uzvarēju? Davai! Saldēm malā! Saldēm malā! Un tu man iedosi drusku aujē! Labi! Jā, uzvarēšu! Tad tu varēsi ņemt tikai. O, mazliet dzīvības atņem. Man ir divreiz labāks bruņš, jo es viņus esmu uzlabūjis. Tagad spēlē manā vietā mans draugs. Kā viņu tur saucam? Kā tu saucam? Rihards. Jā. Reku, pak tu, mazā perdele! Tinies uz savā mājā, citā dabūs pa holām. Es viņu tiešo pirmo reizi viņu uzvarēju. Es šito video likšu YouTube, nevar runāt labu vārdus. Hopa! Hopa! Ok, tu domēji! Redzēji, kā man vieta? Viņa nemāk tā vieta. Esi, pasiesi, nodlanču. Tieši pirmajā reizē. Agresīvs! Es biju agresīvs. Hop! Un viņa jau uzreiz dzīvības atēmas. Hop, zin, kas ir nākošais? Ar sarkanajām acīm. Es ritīgi nevaru viņu uzvarēt. Zin, kā bija es otrajā reizē ar šitiem ieročiem. Es otrajā raundā, viņam bija ļoti maz dzīvības, un viņš man uzvarēja. Man arī bija maz dzīvības. Ak, tu domāji? Jā. Es zinu, tā arī vēl skatīties. Nu, teici, vai es esmu kurtais vai ne? Nopirksim tagad jauni ierocīti. Jā, es arī zinātu. O, man ir īzī. Jā, man patīk šito faktu, protams, jo to esmu jūs teicis tikai... Es... Zini ko? Negribu... Redzēji? Es šitajā spēlē esmu kruts. Jā, tu esi kruts.
Tagad cīnīsimies un pret bosu. Boss? Āmaši, kā tev viņš ir? Jā, Tev otrais tikai. Man arī. Es cīnos pret trešo. Ebaļi! No! Šitās uzvrēja. Un pēc tam zin, kas bija. Ar sarkanēm acīm. Jā! Viņš jau bija ļoti rūti. Es zinu, Mad Men. Viņam ir rīktīgi. Nedari, nopirki visu, ko dodies augšā. Šitos papīrs nevēl. Pirmā arī jāpēc pagana pilnu. Es gaidu pulciņu. Man pirmā randa uzdrojot ir man iztīrums. Es uldri atkal. Būt viņš zīmēšanā. Zini ko? Es viņu arī uzdrojot. Es sakarā man latīm. Tagad grūti. Tad spēlēm surivalu. Davai tu uzspēlēm. Tikai nuliec saldējumu. Lai viņš kūs šitās. Lai viņš kūs šajās ugunīs. Šitās? Jā. Tas šitu sūt. Bet viņam ir tie priekšpēdējie ieroči. Pam! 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 Hop! Domāji? Un? Atā! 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 Un atā! Perfekti man ir pirmajā raundā! Tieši perfekti! Davai spēlēs! Man jādodas sturiem! Spēlē davai! Es citādas... Es tūlīt tieši skolotāju. Perfekt, otrajā randā. Normāli. Un tūlīt būs trešajā randā. Ej, tu no šķēpiņas. No šķēpiņas. No šķēpiņas. No šīnas viņam zobēm noties viņu lejā. Pēdējās dzīvības. Cīnīs ar šitām rociņām. Man ir pietās rauns. Māceklis tikai.